Realizējis 7 no 12 metieniem šajā mačā. Kris Kofijs ir izskanta piespēle no Kūksika. Kofijs līdz galam. Rozā! Ļoti efektīgi nospēlē Kris Kofijs un atkal. Pirmajā puslaikā Gulbis labi atrod Kofiju un beidzot. Sekmīgi izdod šī saka. Pēc vienas kļūdes šie jaunie spēlētāji tiek nomainīti. Viņiem pēc tam ir grūtāk ienākt nākamreiz mačā. Kofijs ar medisu tikmēr skaisti izspēlēta epizode. Tas, ka Ventspils komanda ar šī spēles sākumu viss būs kārtībā. Ar Edgars Lasenbergs ir starta pieciniekā, kas allaž ļoti emocionāls un tāds aktīvs spēlētājs arī lūk šeit. Kris Kofijs 2 punkti ar sodu. Volkers kļūdās piespēlē, beigās pārtverta bumba Kofijam. Ātrā pārija 3-2 ausējs, 3-3 punktu metiens realizējs un arī savus pretiniekus. Beigās nešķirās par metienu. Kofijs 3 punktu metiens. Tas ir precīzs! Un šobrīd ir izdevies ne tikai atspēlēties, bet jau atrasties vadībā Ventspils. Uzbrukumā Šeļakovs, Kofijs pa gala līniju, vēl 2 punkti grozā. Kris Kofijs šobrīd jau samazina trops pret viņu. Labi šeit, labi aizsardzība no Pozņaka. Kofijam brīvs 3 punktu metiens, precīzs, ļoti svarīgs metiens sākoties otrajām puslaikām. Ausējam ļoti tāls 3 punktu metiens, nav precīzs. Kofijs lieliski nocīnās un 2 punkti grozā ar sodu. Kris Kofijs! Fantastiski otro puslaikā aizdo šīs Amerikas Savienoto Valstu spēlētājs. Skatāmies atkārtojumā, nocīnās. Ginsī, viņš izteicās, ka tieši viņš bija tas, kas uzrunāja Jāni Antropu atgriezties basketbolā. Skaista sadarbība un Kris Kofijs 2 punkti.